Labrīt! Patreiz gaisa temperatūra lielā daļā valsts plus 14, plus 18 grādi. Debesis daļai aizklāja mākoņi un arī nokrišņi pagaidām vēl nav novērojami, bet dienas laikā gan daudz vietu Latvijā atkal veidosies gan lietus, gan arī negaisa mākoņi. Lokāli tie var atnest tātad arī spēcīgākas lietavas, arī krusu un negaisa laikā arī vējš pastiprināsies un gaidāmas krases vēja brāzmas. Bet diena šodien atkal silta, patīkama, temperatūra 21-26 grādi. Un arī turpmākajās dienās patiesībā laikapstākļi būs ļoti līdzīgi, debesīs būs mainīgs mākoņu daudzums. Vietām galvenokārt valsts centrālajā un valsts austrum daļā ir gaidāms gan lietus, gan arī negaiss vējš kopumā lēns līdz ar to naktu stundās šur tur var arī sabiezēt migla. Un gaisa temperatūra naktīs plus 14, plus 19 grādi, bet dienu laikā lielākoties 22-27 grādi. Un prognozes liecina, ka nedaudz vēsāks būs tikai dažvieta piekrastē. Savukārt nedēļas izskaņā gan gaisa temperatūra būs par pāris grādiem zemāka, bet lietu gan atkal vietām sagaidīsim. Tāda lūk prognoze gan šodienai, gan